Vansvart Remils, un šis ir Remils par basketbolu. Bum grozā! Es tūlēs joprojām esošu pandēmiju, basketbola sezona krit pilnā sparā. Tieši tamdēļ esam ieradušies Vidzemes olimpiskajā centrā, lai vērotu spēles ar Palmēru Glasvijā un Siemiņu no Igaunijas Vimsī komandu. Kā arī iepazīdos tuvāk ar komandas kapteni Jāni Kaufmanu. Spēles sekmīgāk iesāk Valmiera Glasvijā komanda, iegūstot pa 10 punktu pārsvaru otrās ceturtdaļas vidū. Tomēr puslaika pārraukumā dodoties 1-2 punktu pārsvars. Otrais puslaiks ritēja punkts punktā, tomēr spēles izskaņā augstasinīgāki bija tieši Ciemiņi no Tallinas piepilsētas, gūstot panākumu arī visā spēlē ar 81-76. Valmieras komandas rindās produktīvākie bija Jānis Kaufmans ar 14 gūtajiem punktiem un 5 izcīnītajām bumām, kā arī komandas jaunpienācējs Darius Klārks, kurš atzīmējās ar 13 punktiem. Vimsī komandas rindās līdercienīgu spēli parādīja Ronalds Zaķis, kuram 19 gūtie punkti, kā arī 8 izcīnītās bumbas zem groziem. Ar Ronaldu izdevās arī aprunāties pēc izcīnītās uzvaras. Valmieras komandas zaudējums Vimsī komandas centra spēlētājs Rolands Zaķis ar manu Rolandam iespaidīgu spēli vairāk kā 20 punktu. Kā vispār šodien spēle vērtē un kā komanda izskatījās? Sākšu to, ka jau slavē Valmieru, uz ko mēs arī gatavējamies, ko mēs zinājam, ļoti labi spēlē mājās. Un, jā, nu, savu spēli, no sākuma mums varbūt negāja bišķiņ, jo Valmiera labi uzbruka. Un arī trešo slikti iesākām, bet kopsumā mēs nospēlējam savu spēli un uzvar mums. Kā vispār sezonas sākums 6 uzvaras jau 8 mačos, kā komanda kopsumā izstās, kā pats tas ievīties? Mēs pozitīvi. Es teikšu pozitīvi. Patīkam atgriezties mājās, ja kādās viņā? Viennozīmi netālu no mājām, es 5 stundu attālumā. Bet jebkurā gadījumā ir ļoti tāls ceļš ejams, un mēs komandā esam ļoti jauns līdzinājums. Nu, protams, viņš pabojāja to visu. Bet jebkurā gadījumā komanda ir jauna, un mēs ļoti daudz strādājam uz visādām vietām, ko mums ir jāuzlabo. Bet, nu, labs rezultāts uz doto brīdi. Kāda vispār kopumā komanda ir mērķi šajā sezonā, ne tikai Latvijas-Igaunijas līgā, bet arī atsevišķi reitinot Igaunijas čempionātā? No, tur arī bija no paša sākuma brīdī, kad bija treneris ienāca, mēs diezgan vēl sākām, mēs vienkārši gatavojamies katru spēli. Jo mums vienkārši nav laika tur kaut uzstāja kaut kādas mērķis, jo tā sezona ir gara un tur viss kaut kas var izmainīties, bet nu, jebkurā gadījumā mēs strādājam katrā ziņā uz uzvaru. Šajā epizodē iepazīsimies ar ilgadēju Valmieras komandas spēlētāju Jāni Kaufmanu, kurš basketbolā ir jau kopš bērnības. Atceries savu pirmo basketbola treniņu, kāds bija? Vēl visam maz, ka bija sīks? Ja godīgi, tad man liekas, ka nē, bet tas varētu būt vecajā Pārgaļas ģimnāzijas mazajā zālē. Iespējams, Tas bija treneri atrast? Treneri bija. Gan jau tēvs noteikti sākumā arī bija? Tēvs bija, bet tas tur jau es gāju, man liekas. Tas bija vēl galīgi maziņš, ka es biju tāda daira kraukle. Bet es neatceros, vai tas bija pat basketbola treniņš, bet... Cik gadu nu, bija droši, man bija maz, jā. Kādi 5 varētu būt. Kurš to bumbu ielika rokās sākotnē? Tas gan jau ģimenei bija, ne? Nu jā, ģimenei. Mamma spēlēja basketbolu, tētis spēlēja basketbolu un tur jau bija skaidrs un jau es atceros, jau maz ļoti bija jau gāju uz zāli pie gar malu tur bumbojos. Tev bija reāli uzreiz skaidrs, ka būs basketbolists un nekā cits sportovēts īsti pat nebija? Jā, tas bija skaidrs un man jau pašam arī patika un vispār tad, ka bija maziņš tikai Man liekas, ka spēlēju basketbolu, es tā baigi nekur riņķī netisējos un neko nedarīju. Jā, tas ģimenes jau vectēvs, jau bija basketbolists un tā kā. 2007. gada 12. augusta, atceros, ko tajā dienā darīja? Jūs, jā, nāk prātā, ticamā, ka Madridē bija. Es ticamā, ka bija, gan? Jā. Ko var pastāstīt par to turnīru un kādas ir atmiņas no tā laika? Ui, tas bija tā visa vasara, vispār bija tāds foršs nogriezums un mums bija tāda ģimenes komanda, visi bija tādi viens vesels un draudzīgi un mēs visu vasaru tiešām izbaudījām un es domāju, tāpēc arī tas rezultāts beigās bija tāds, kā viņš bija un jā, nu tā bija no visām jauniešu izlasēm, tā bija visforšākā vasara un, protams, arī foršākais rezultāts beigās. 17-18 garīgi čaļi izcīnījuši bronzu Madridē. Kas notiek tajā vakarā pēc tam?
kā atzīmēt, ciniet, noteikti bija forši vasarā. Jā, bija forši. Mēs turpat uz vietas jau mēs aizgājām uz kaut kādu restorānu. Ja nemaldos, visi komandi tur... Turos treneris bija Vārds Krūmiņš, ne? Jā, bija Vārds Krūmiņš, un mans tēvs bija asistents. Un, un nu jā, nu, protams, pēc tādas, pēc bronzas Eiropas čempionātā, nu, tur varēja... Nu, visi bija tādi pozitīvi emocijas, un tad mēs, jā, tur izpriecājāmies. Un man liekas, ka nākamā rītā jau bija jālido apakaļ uz Latviju. Kādas ir, kādi palikuši, tā kā, cik labas tās saiknes ar pāriem spēlētājiem šobrīd? No tās tieši izlases varbūt Dairis, Strēlnieks, Lauris Mizis, vēl citi spēlētāji. Tāpēc Oskars ir tavs treners tagad? Jā, jā, nu viss tuvākais ir ar Oskaru, kā jau teica viņš treners, bet pagājušajā gadā pret Dairi sanāca uzspēlēt, arī pret Strēlnieku. Pārējie īsti, nu jā, Lauris Mizis vēl spēlē Ogrē. Un man liekas, ka pārējie nemaz vairs īsti nespēlē tā, nu, profesionālā līmenī. Cik man nāk prātā. Varbūt kaut kad kaut pakontaktējamies šeit tad, bet nu nav vairs tā, ka tur ikdienā tur sarakstamies vai sazvanamies. Kad atbrauc atpakaļ pēc tā čempionāta, noteikti bija kaut kādi piedāvājumi, kaut kādas sarunas, ka varētu varbūt arī kaut kur citur ārpus Latvijas doties, vai vēl toreiz tajā laikā tas nebija tik aktuāli? Jā, tajā laikā kaut kā man nebija nekādi aģenti, nekas, bet nu bija piedāvājums jā uz Rīgu iet. Man tā kā nebija vēl līgums ar Valmieru, tad tieši, man liekas, tajā vasarā. Bet kaut kā es nezinu. Jā, vairākas sezonas, kā jau pats teica, pēc tam arī palika vēl Valmierā, jo brojām tad nāc no Rīgas piedājums, ne? No UEFA. Jā, tas kas ar UEFA toreiz bija, jo tur, man liekas, 3 gadu līgumu tu noslēdzi, jā, ne? Noslēdzi, jā, 3 gadu līgumu noslēdzi, tad man bija, man liekas, 20 vai 21 gads. 2010. 11. Gads, man liekas, tas ir. Jā, nu, 21. Gadā. Jā, jā. Un kaut kā, tad, kaut kā jau nezinu, varbūt vēl nebija īsti gatavs tam līmenim. Pašā sezonas sākumā jau arī, nezinu, nespēju pierādīt trenerim Butautam. Pareizi, tā komanda bija tur gan Čēnos, gan bija, Sansalkas. Nebija nekāds dzeduščiņas šitās atsās? Nē, nē, bija forši. Visi, man patika vispār tas mikroklimats un visi tie vecie buki. Un vispār forši tā pieredze bija, bet nu jā, man tad... Tuvojoties ziemēm, kaut kad ziemas periodā es nolūzu skrimslis celī, un tad tā arī viss tur tā arī beidzās. Un... Vai Slavs toreiz līguma ar tev vai kādi? Nu, mēs paši vienojāmies. Un tad tā kā tā beidzās tas VF stāsts. Ejam pie nākošā stāsta, pie Spānijas otrās līgas. Arī jā. Noteikti foršs laiks, vasara Spānija. Ne vasara, bet nu, mūžīgā vasara Spānijā. Jā. Bija labi statistika, kāpēc varbūt kaut kas notikās, ka nepalika tur patāsēt. Bija sanās tā, ka atbrauc pēc tam apkaļ Zolmieru. Bija tā, ka jā, viens periods man tur bija tāds diezgan slikts tajā Spānijā. Es tur nevarēju negūt punktus, neko, bet tieši play-off man bija diezgan labi. Un komanda arī nospēlēja diezgan labi. Bet kaut kā jau uzreiz jau var teikt, man liekas, pirmās nedēļas jau bija no Valmieras piedāvājums, tāds diezgan nu, ļoti labs priekš Valmieras uz 2 gadiem. Nu, un tad es nemaz vairs... Pat nedomāju, vai ne? Pat nemaz nedomāju neko citu, un tad bija tas, nezinu, kā teikt. Ordo naudas pieplūdums. Tieši tas, ka es gribēju turpināt. Nu, bija brāļš Čēls, Artūrs Berziņš bija. Un beigās 16. Gadā arī titulu izdevās UEFA uzvarēt 7. Spēlēs toreiz. Jā, nu tas noteikti bija. Kādas emocijas, eiforija kaut kādi gan jau tāpatās virmoja toreiz. Nu ne? tas bija vispār droši vien, ka karjeras tāds visticamāk tāds spilgtākais brīdis. Nu, pašam gan komandai, kurā es esmu spēlējis. Tas bija, jā, tā 7. Spēle vispār bija, nu, tas ir tāds tā kā, man liekas, sapnis katram sportistam. Fināla 7. Spēle mājās. Tas vots bija vienkārši pilns, pārpildīts. Un, nu, tur bija, jā. Tur jau pēc tam svinības noteikti bija diezgan pamatīgs, vai ne? Tur bija, jā. Tā bija otra dienas atceros. Un atvēra speciāli priekš mums tinti vaļā. Un varēja nākt cilvēki no malas. Un, nu, tas bija tāds, jā, priekš, man liekas, pilsēs tas bija tāds grandios notikums.
Un pēc tam vēl pāris sezonas jau premjām palika Valmierā un beigās Ventspils. Kāpēc es izdomāju kaut ko pamainīt, vai tas bija finansiāli izdevīgāk vai kas mainījās? Jo Valmier tāpēc pa vidam mainījās gan visa sistēma, nāca Valmier Glasvijā. Kas mainījās toreiz mums vēl pirms Ventspils laika? Es atceros, tad bija pirmais gads Vijā, augstākajā līgā. Un es to, man tā bija ļoti laba sezona individuāli tieši un bija finansiāli labāks piedāvājums uz diviem gadiem no Ventspils. Un domāju, ja viņi jau spēlē FIBA tajā Eiropas kausā, kurā es nebiju nekad spēlējis. Un tad es, nu, tur arī es nemaz ilgi nedomāju un piekritu, parakstījām līgumu un likās, ka nu, būs viss tāds jauns nākamais solis karjerā. Jā, jo toreiz teicu, ka FAL spēlēja teorētiski bija gan Eiropas soli, toreiz, bet nu, arī, BTB, BTB arī, bet tur nu, arī minimāls sarots, vai ne? Nesenāts. Nu, pret CSKA uzgāju mazliet laukumā, bet tas nebija tā, ka es tur kaut ko ietekmēju spēles rezultātam. Tu viens palītā sezona beigās pārtraucās, jo sākās mums labi zināmais jau tagad Covid, vai ne? Un sanāca uzreizties ar vienos pēc tās Ventspils. Tur martā viss toreiz apstājās, pēc otru gadu. Kā tas ir uzēsties? Vēderziņā? Tieši tā, ka ieliek kilogramu neprādies. Īstenībā varbūt, ka bišiņi, zin kā, martā visi cauri. Un tā nebija tā sajūta, kad uzreiz viss jāmauc. Un pirmkārt, viss bija cieti. Man liekas, ka mājās pat bija jāsēž. Tur nekas nebija vaļā, nekāds. Jā, kur nevarēja toreiz iet? Jā, un es neesmu nekāds tur arī baigais krosiņu cienītājs, tā kā varbūt mazliet es tur uzēdos, bet es pats tur kocēnos mājā ierīkoju tādu zālīti un laiku, un tad tur nebija tik traki. Sanās tā, ka nonās pēc tam Kalivā, nu it kā te patās, bet tajā pašā laikā ir spēles vienotajā līgā, un pagājušajā tad tas sastāvs jums bija labs, beigās uzvar Latvijas-Igaunijas līgā. Vispār tā sezona diezgan solīda, ne, kā tu pats skatījies? Jā, tā bija, nu, trīs zelta medaļas vienā sezonā, es nezinu, grūti ir izcīnīt, man liekas, nu, jebkurā līmenī. Nu, tā bija atkal jauna pieredze. Bija arī man tāds solīds spēles laiks, arī VTB līgā, man liekas, bija kādas 10 minūtes, 15. Un bija forši, jā, nu. Tur ir pavisam cits līmenis, nu, ja tu pirms tam spēlē Latvijā, tur nezinu, 5 vai vairākus gadus, tad tu aizbrauc uz VTB spēlēm un tas ir, nu. Jā, tev katru nedēļu spēles Krievijā pret to pašu, Uniks, Himkiem, piemēram, labi, kur vairs tagad nav, bet tāpatās, protams, līmenis pilnīgi cits. Un tas ir pilnīgi, jā, tur nemaz nevar salīdzināt, kā mēs te spēlējam Latvijā un kas tur notiek. Treneris Štelnhers, kādas atsācijas tev ar viņu? Nu, labas, nu, ko es varu teikt? Mums trīs zelta medaļas, nu, ko vairāk. Labi, viņš pietrūka VTB play-offiem, bet es domāju, ka, nu, viņš parādīja, ka var tajā līmenī ļoti labi strādāt un sagatavot komandu, lai uzvarētu praktiski jebkurā spēlē, nu. Ir bijis tāds kāds piedāvājums, turpinot pa leģionāru gaitām, ir bijis kāds piedāvājums, un kur tu esi atteicies, un tagad tu reāli kod pirkstos par to? Man liekas, ka tāds, no kura atteicies īsti, nezinu, nenāk galvā, bet ir bijuši tādi, kuri ir nobrukuši, tā kā, nu. Līgums gan rīz jau galdā jā, ir, bet beigās. Jā, gan līgums jau ir galdā, bet kaut kādi sīkumi tur pietrūkst, un beigās tad ir tāds, jā, nu, kā tā varēja būt. Bet tā ir pat vairākas reizes. Neminies, kurš klubs, piemēram, tas kas tev bija izvēlēts? Klubs. Vai līga no kurienes? Bija Ventspilī, kad es biju, tur bija gada sākumā, tad, kad jau sākās tur problēmas. Bija no Ungārijas tāds, nu, diezgan zolīts piedāvājums. Es tieši domāju, nu, finansiālā ziņā. Un arī tas pats bija pagājuša sezona. Tagad jau droši vien var runāt. Nu, bija pagājuša sezona arī tur kaut kādu gada sākumā vai. Nē, tieši pirms tā deadline. Arī no Itālijas otrās līgas. Latvijas izlases, ko tev tas nozīmē? Es domāju, droši vien to pašu, ko visiem sportistiem, kas jebkad ir gribējuši tur būt. Un es arī esmu patriots valsts. Un tā kā, nu, vienreiz man sanāca tur nokļūt.
cik es atradu divreiz, teorētiski. Bija pirms 2011. gada čempionāta, toreiz kaut kā jauns skaitījies. Vai bagāts, ka bija atjaunotā tā izlase? Jā, jā, nu par to es runāju. Tagad arī teorētiski bija neuz... Tagad jau es biju tikai tajā paplašināta. Es pat nebiju uz treniņā. A, nebija pat toreiz? Nē. Tad, jā, 2011. Tas bija, jā. Tas bija 11. Pirms VF gada tieši, jā. Jā, jā. Tur es arī visu vasaru notrenējos un pat beigās uz vienu spēli tajā kvalifikācijā izsauc pret Izraēlu arēnā bija atceros. Tad vēl tur bija tādi grandi, daži spēlēja tur. Kaspī bija jau kaut kāda Tāls Buršteins, ja nemaldos. Nu, bija tur tādi pāris spēlētāja vārdiem. Un tad, nu, pēc tam kaut kā vairs nezinu, nav sanācis. Redzot, ka tagad varbūt jūs izlašu logos neteiktie visi labākie pašam tas sapnis par to izlasi. Nav vēl kaut kur pazudis? Ir pazudis. Ir tomēr, jā? Ja? Nē, es saku, ir pazudis. Nav vairs. Es tā vairs... Tik reāli uz to vairs neskaties? Nu, mums ir daudz jaunie, kas te patās spēlē Latvijas-Igaunijas līgā, kuriem tomēr ir svarīgāk priekš pārliecības un priekš karjeras izaugsmas tur nokļūt nekā man tur varbūt, es nezinu, aiziet uz treniņiem vai... Bet, nu jā, vairs par to īsti nedomāju. Koncentrējos kodām, tādām reālākām lietām. Labi, noliksim bišķiņ basketbolu malā. Parunāsim par to, kas nav nekārši basketbolu. Cik daudz tu atvēlēt laiku kaut kādām citām lietām, kas ir, nezinu, tavu hobiju vai ko tev patīk darīt ārpus? Kādu atjaunojies, piemēram? Izslēdz galvu no basketbolu ārā? Tieši sezonas laikā? Tieši sezonas laikā, piemēram, jā. Baigie sezonas laikā nav tā, ka tur ir kaut kāda hobija vai kaut kādas ierastas lietas. Nu, man ir divi puiši bērni, tad tie vislabāk palīdz atslēgties tieši no basketbola. Un tad brīvdienās cenšos ar viņiem pavadīt laiku un nezinu, sestdienās ieeju pirtī atjaunoties. Bet tā, nu, ne cik daudz jau tas brīvais laiks nav īstenībā. Mums ir viena brīvdiena nedēļā, svētdiena, kurā arī... Citreiz pat īpaši negribas neko darīt, vienkārši pusdienu nogulēt gultā, pastīties kaut kāds sports, kas rāda. Nu, nav tā, ka sanāk kaut kur tur baigi riņķī braukāt, kaut kādas hobijas meklēt un kaut ko aizrauties ar kādu lietu. Ir bijis kaut kas tāds, ko tu gribētu pamēģināt ārpus basketbolu, bet pagaidām nav izdevies. Arī jebkura joma, jebkas tas var būt. Tas basketbols vienmēr bijis tik ļoti dzīvē, kad nav par to bijis citu laiku domāt. Jā, nu reāli jau cik gadi jau, es pat nezinu, daudz un drīz jau būs jāsāk kaut kas. Nu šad tad es iedomājies, kā būtu tur, nezinu, iet uz kaut office 8 līdz 6 sēdēt. Es tev varu pastāstīt. Vai es tā varētu vispār, vai, nu, tur ir tā jau pavisam savādāk dzīve, nu. It kā darbs ir darbs, un basketbols jau arī darbs ir, bet, nu, tas tā, man pagaidām liekas, ka es nezinu. Nu, būs drīz jāsāk domāt kaut kas, nav jau vairs 20. Ir bijis tā, ka noteikti ir bijis, bet kas noteikti tad ir tie mirgs, ka gribās tās kedas uzkārt uz naglinas un pateikt viss? Ir bijis, jā. Nu, un kas noteikti reāli? Tad atjaunojies, nezinu, tā atnāca atpakaļ, ka nē, bet reikam, tomēr jāiet uz treniņu, jāatrunās, vai tas ir tikai atrunās līgumā, ka visi saka, man ir obligāti jāiet tā sezona, ja nav spēlē vēl. Šobrīd tā, ka viss ir piegriezies un gribu aizbraukt atvaļinājumā un basīt neredzēt. Varbūt nav tādos lielos tādos periodos, bet nu ir diena, divas, trīs, kad... Nu, negribas, nu, kad jau vai slikta spēle vai kaut kas vairāk spēles, tas kāds pa nakti nevar pagulēt, tur domā, nu, ko, kā tas ir, kāpēc tā un neiet un kaut kādas problēmas. Kad bija pēdējā reize kaut kas tāds atceries? Es domāju, ka pat šo sezonu ir bijis, jā. Jo mums tas sākums nav tik labs, kā kādam tam vajadzētu būt un kaut kas buksē mazliet. Nu, ir tāds tā kā tāds negatīvs, tāds, jo nu, vinēt jau gribas, nu, ka mēs jau spēlējam, nu, it kā tas ir prieks, bet mēs jau spēlējam, lai uzvarētu.
tad ir bijuši, jā, daudz, īstenībā daudzreiz, bet ir bijis tā, kad nu, sēžās galvā. Un, bet nu, paiet diena, divas, tu satiec varbūt kādu citu cilvēku, varbūt kāds pamotivē vairāk un izrunājies kaut ko, un tad jau mazliet pārēt tās visas tās negācijas. Un, pēc tam jau jāgaida kaut kāds pozitīvs brīdis, lai tiec atpakaļ tajā foršajā ritmā, tad jau viss kārtībā atkal. Ja tu atceries to Ostams un čempionātu, vai ir kas tāds, ko tu gribētu, piemēram, Dairim Bertānam tagad pajautāt? Pajautāt? Jā, vienkārši pajautāt. Vienkārši Dairi? Vai ir ienāk kaut kas tāds tev prātā? Tā okay, labi, nav jābūt po Ostams un čempionātu vispārīgi. Kā, es nezinu, kā gāja New Orleanā. Kā New Orleanā gāja? Jā. Kāds sajūts NBA ģērbtuvē. Tieši tā kā tu iedomājies, kā ir NBA, tad tā arī tur ir un izbaudīju katru dienu, katru brīdi tur. Trenējos, centos izmantot pilnībā visu, ko dot komandu, kādas ir iespējas NBA, tā kā nu, noteikti. Pārliecinoši labākais laiks manā basketbolista karjerā. Un, jā, par U18 laikiem, es nezinu, kaužuši un kautrējās teikt, bet mums ir baigi labā komanda, un tāds baigi labais komandas gars. Un tas viss sākās, manuprāt, sākās ar to nometnu Almierā. Un mēs pēc treniņiem metām no centra, un tad zaudētājiem vienmēr bija nu, nezinu, sots vai vienkārši kaut kas jādara, un tad es zinu, ka kauču noteikti atcerās, kas tas bija, kas viņam toreiz bija jādara, bet man liekas, ka tas bija tas moments, kas noteica to visu toni tajai vasarai, un tādā garā mēs arī turpinājām, un tā komanda kļuva tikai saliedētāk, un es domāju, ka tas bija viens no galvenajiem iemesliem, kas mums palīdzēja izcīnīt bronzas medaļas. Ko tu pats sev pajautāt 15-garīgam Jārim Kaufmanim? Pats sev pajautāt? Jā, vai nodot pajautāt vai arī pateikt, ko tu viņam ieteikt drīzāk tā noformulāt? Es ieteiktu viņam mazliet rūpīgāk par savu ķermeni rūpēties tieši jaunībā, tieši pie kaut kādām. Varbūt tad, tajos laikos varbūt nebija vēl tik tas viss specifiskās lietas. Nu, man bija, kā zināms, daudz traumas, un varbūt tāpēc nav sanācis tieši īstenot visu potenciāli līdz galam. Nu, to es gribētu viņam pateikt, nu, kad bišiņa prātu vairāk jādomā. Bet tāpēc nav jau tā, ka esi vēl veterāns. Lai gan lēnām uz to jau skaidrs, īpaši savā komandā, vai ne? Savā vecākais, jā. Savā vecākais. Labi. Labi, Jāni, liels tev paldies par sarunu. Labi. Noteikti izdošanos šajā sezonā. Jā. Un lai uzvars nāk. Labi, paldies. Ar to lūk izskan saruna ar Jāni Kaufmanu. Tikmēr manais muguras jau risinās cīņas Latvijas basketbola mužabas kausa izcīņā Madonā. Bet par to ieskats jau nākošās nedēļas radījumā. Kā arī tuvāk iepazīsimies ar komandas centra spēlētāju Klāvu Dubultu. Tas no manas šajā reizē arī viss. Baudam basketbolu un esam veseli.